man ir tāds godīgs jautājums. Tu iepriekš minēji par to, ka pēkšņi vienā dienā tas vīrs vai vīrietis pasaka viņai, ot, tu esi tur resna un tāda un šitāda. Bet tur ir tomēr divas galības un divas tā atšķirība ir tur, tad, kad viņš viņu aprecēja, kāda viņa bija. Ja? Un kāda viņa, tomēr, ja viņš aprecēja viņu tādu korpulentu, ja? Un tad tieši tur pēc tiem 2-5 gadiem viņš to pasaka, tas ir viens. Un arī tur var diskutēt, bet, kad ir otrādāk, tad mans jautājums tev ir, tad kuram tad ir taisnība? Vai tur ir tā taisnība? Nu, es vienmēr saku par tām robežām. Vienmēr, ja runāt par ārēju izskatu, ja? Arī. Bet, piemēram, labi, viņš aprecēja vienu sievieti. Viņš taču iemīlēja viņu ne tikai dēļ viņas izskatā. Bet vīrietim ir svarīgi, kā tās ir svarīgi, jā. Bet, piemēram, viņa piedzemdēja. Un viņa ir hormonāli traucējumi. Viņa uzdevināja bērnu viņam, savam vīram, bet dēļ tā viņai kaut kas notika ar viņas veselību. Piemēram, tas ir varbūt viens no tūkstošiem. Un es kā piemēram, es pārtraukšu nevi uzreiz ar savu piemēram, jo cilvēkiem patīk piemēri, kas ir reāli. Nu jā. Es piedzemdēju, man bija plusā 32 kg. Man arī. Es biju resna. Nesmuka, man bija drausmīgi kompleksi. Man liekas, ka tās ir atrunas. Hormonālie traucējumi ir, bet arī ar tiem var tikt galā. Un jā, man bija 32 kg. Es zinu, man bija 31. Tās arī es, zinu, kas tas ir. Es smagi strādāju sporta zālē, es baroju bērnu, jā. Braucu sportot, pēc 2 stundām braucu barot un atkal skreju. Un te pašā laikā arī ieturēju diētu, kas netraucē pienam. Tā kā viss ir iespējams, un tas jautājums man tomēr bija par to, ir cik tas ir godīgi attiecībā pret vīrieti nu, pēc 2 gadiem. Jā, es gan no tās puses skatos, gan no tās. Principā, jā, tā var, ne visi ir varbūt ieciklēti uz savu ķermeni. Tā arī varbūt. Varbūt cits tur vairāk strādā uz savu garīgo tur attīstību, piemēram. Ja? Nu, tas ir pavisam cits, arī vēl viena tēma diskusijai. Da, ja? Bet ir tā, ka tiešām es zinu, es pazīstu personīgi tas sievietes, kuram ir problēmas ar veselību, un tādēļ viņi nevar notievēt. Tā ir. Un tiešām ļoti bieži pēc bērnu piedzimšanas ir tādas problēmas. Es pati, jā, es gan par body pozitīvu, gan esmu modele, jā, un ir ļoti dažādas, nu, kā var teikt, fāzes apaļīgām sievietēm, jā. Mēs jau, nu, viņa varbūt skaistuma karaliene, jā, tad viņa varētu būt modele, viņa varētu būt vienkārši skaista sieviete. Jā, un manuprāt, pat ja viņa palika apaļa, pat ja viņa var notievēt trenežera zālē, nu, piemēram, pasportot un notievēt, bet viņa vienalga, ja viņa to negrib dara, var, bet negrib, ja? Tad viņa vienalga jākopi sevi. Ja viņa ir kopta, pat ja viņa ir apaļīga, viņa jau patiks savam vīram. Tur ir tas acis, ne tikai tas ķermenis, jo ir, nu, piemēram, tur nezinu, ja... Vot arī citas tur, uj, vajag vot tagad visi tievi, vajag tievēt. Ja? Es arī tievēju, man bija 38. izmirs. Man, piemēram, nu, tiešām nepiestāv. Es zinu, ka tagad citi tur, ha-ha, nepiestāv. Man tiešām nepiestāv. Man ir diezgan asas, nu, nezinu, tur pat vaipsti. Jā, pat šitie tie, kad es tievēju, es esmu ļoti neskaista. Nu, tiešām, man nepiestāv. Visu raidījumu skaties STV 1 un aplikācijā Shortcut.